kristīgā filozofija ir Dieva padomu un gudrības pieņemšana mūsu dzīvē. Mīlēt gudrību nozīmē mīlēt Dievu, jo no Dieva nāk patiesā gudrība. Raidījums Kristīgā filozofija. Es esmu Jānis Valter Vitrheims, un ar jums ir 21. raidījums. Mīlestība, kas nāk no Dieva, ir vienīgais patiesais patiesības kritērijs. Ievadā ieklausīsimies jezuītu tēvā Staņislavā Ladusānā par mīlestību un patiesību. Sērišķis uzdevums savā studijās turi ar mīlestību gara acu priekšā daudz citus. Citus, ka šīs ideologiju sabrukuma laikā meklēja patiesību. Racionālās atbildes uz daudz un dažādiem jautājumiem. Pilnvērtīgas atbildes uz šiem jautājumiem dod kristīgā filozofija. Kristīgā filozofija. Tas ir filozofija pilnā vārda nozīmē, kas racionālā veidā, kā vēstura māca, ir sistematizējusi daudzas jaunas patiesības, kas nāk no Dieva atklāsmes. Ne jau uzņemot autoritatīvi, bet iedvesmots cilvēka prāts sāk domāt dziļi un tā racionālā veidā atrod jaunas patiesības. Tā aug un zied arī šodien, pārvarot dažādas grūtības, tā sauktā kristīgā filozofija. Jūs klausījāties jezuītu tēvu Staņislavu Ladusānu 1993. Gada ierakstu. Mūsu tiekšanās pēc mīlestības beidzas mūsu laicīgās dzīves beigās. Un tad ir arī pienākusi klāt mūsu debesu valstība. Jebkura mūsu garīga augšana ir dzīves mērķis. Visam pamats ir paklausība. Paklausība Dievam. Mūsu paklausībai Dievam ir jābūt labprātīgai. Un mūsu mērķis ir mūsu tīrā sirds. Tīrā sirds, kurā ir ierakstīti 10 Dieva baušļi. Kamēr mūsu domas nevirzīs mūs pie Dieva, mūsu sirds virzīs mūs pie citām lietām. Ja mēs nepildām Dieva gribu, pildām citu gribu. Domājam par slavu, vai komfortu, vai mantu. Ir daudz lietas, kas mūs atvirza no Dieva. Mēs tad vairs nemīlam Dievu no visas savas sirds. Amarata grieķu valodā ir grēks, tulkoju. Tātad netrāpījums mērķī kļūda. Grēks ir mūsu kļūda. Nu, piemēram, ir dažādas slimības. Iesnas, plaušu karsonis, vēzis. Šīs visas trīs ir slimības, bet dažāds rezultāts. Cilvēka vienīgais mērķis ir trāpīt desmitniekā kā šaušanā. Jāpieliek visi spēki šajos 10 baušļos, ko Dievs mums ir devis. Ja netrāpi desmitniekā, mērķī tu trāpi garām,
netrāpi Dieva valstībā. Tātad trāpi ļaunā gara valstībā. Maza doma mūs aizved no mērķa. Jāpieliek visas spūles. Kā šaujot, jāsakoncentrē visi spēki, visa uzmanība, lai mums būtu desmitnieks. Ādams arī tikai vienreiz noticēja maziem meliem un, teiksim, vienkārši iekoda ābolā. Viss ārpus Dieva ir nāve. Kad 50% cilvēka Dievā, tātad 50% nav Dievā. Ja šo cilvēku sagaida nāve, tad tikai Dievs zina, kur nonāks cilvēks. Mums jācīnās ar mūsu domām, kuras atdala mūs no Dieva. No vienas domas sākas mūsu atraušanās no Dieva. Visiem mūsu darbiem jābūt virzītiem uz galveno mērķi. Mūs visus biedē nabadzība, slimība, vientulība. Bet paskatoties pat vientulība uz mūsu dzīvi, iespaido tā, ka mēs arī tur redzam skaisto Dieva pasauli savā apkārtnē. Vientulībā grūti, bet Dievs ir ar mums. Un šis Dieva skaistums mūsu sirdi priecē, un nekur nepazūd arī mūsu vientulības sajūta, jo Dievs ir ar mums. Šim Dieva priekam jābūt augstākam, svētajā garā mierinātājā, kurš piepilda ar cerību mūsu sirdi. Tādēļ mēs arī varam teikt, ka Dievā ir mūsu prieks, un Dieva priekam ir jābūt augstākam par visām mūsu bēdām. Ja mēs ticam, ka Dievs ir, tas nav daudz. Arī citas ticības tic, ka Dievs ir. Arī vēlni tic un zina, ka Dievs ir un bīstās Dieva. Ticība nav daudz vērta, ja tai neseko mūsu labie darbi Dieva godam. Ticības darbi, nevis likuma darbi. Akla dvēsele Dievu neredz, redz tikai materiālo pasauli. Un Dievs ir aklas dvēseles gaisma. Mīlestība, kas nāk no Dieva, ir patiesais patiesības pazīšanas kritērijs. Mīlestība, kas nāk mums no cilvēkiem, ir šo cilvēku mīlestība priekš mums, ko viņi ir saņēmuši no Dieva un spēj dot kā gaismu tālāk. Padomāsim par laimi, pazīšanu un mīlestību. Runājot par metafizisko pazīšanu, jāsāk ar analīzi. Ko mēs jau izdarījām, domājot par augstāko labumu. Griba, kā mūsu daba fiziski, ir laba spēja, bet viņa nepazīst ne sevi, ne priekšmetu. Bet tā ir saistīta ar labumu, lielo pārdabisko labumu, kas nāk no Dieva. Bet neskatoties uz to, viņa visa tiecas uz labumu, ir neierobežoti atvērta. Mūsu griba tiecas bezgalīgi mīlēt. Veicot šo analīzi, mēs varam teikt, ka tā griba pēc savas dabas ir akla. Un mēs to vedam sakaros ar mūsu prātu, kas ir redzīgs. Mūsu prāts apgaismo mūsu gribu, un tas parāda, ka griba specifiski
ir bezgalīgais labums. Tā kā gribas bezgalība ir liela, ierobežotie labumi to nevar aizpildīt. Šīs pasaules labumi nevar aizpildīt. Tātad laime būtiski ir prātā, negarā. Un kad prāts atrod šo laimes būtību, tad gars seko prātam un dot pilnvērtīgo laimi. Nepietiek Dievu pazīt, bet tā ir pirmā pazīme. Tā ir pazīme, ka mēs tuvojamies uz Dieva mīlestību. Līdz ar to rodas laime. Svētais Augustīns savā darbā Konfesiones saka, ka laimīgā dzīve ir prieks par patiesību. Dieva mīlestība, līdz ar to, šī Dieva mīlestība sastāda mūsu visaugstāko mērķi. Tātad katra cilvēka augstākais labums ir visaugstākais mērķis. Kad runājam par humānisma filozofiju, tad redzam, ka tā filozofija iekšējā dimensijā ir garīgā un nemirstīgā dvēsele, kas darbojas un kurā atrodas dziļas dziņas. Dziņas pēc laimes. Šīs dziņas ir garīgās, jo izriet no cilvēka garīgās dvēseles. Tā kā ir kaislības, miesiskās dziņas, ir arī garīgās dziņas. Tās centrā ir tāpēc, ka centrā ir garīgā dvēsele. Ja mūsos nebūtu šādu dziņu, cilvēks būtu kā dzīvnieks. Ko cilvēkam jādara? Viņam, lai izslēgtu no šo laiku krīzes un problēmām sevi, ir jāaudzina dabiskā mīlestība sevī. Kaislības ir jāvada, jāanalizē, jāaudzina. Jāaudzina ne piespiedu kārtā, bet domājot. Kaislības ir cilvēkā mērķtiecīgas. Tāpēc cilvēks atrod labo un garīgās dziņas kaislības ir jāvada ar prātu, pastiprinot garīgās tieksmes, sakarā katram ar savu dzīves stāvokli, bet nevis pilnībā no sevis jāizņem laukā un jāiztīra. Varētu pateikt jāizravē. Lai mēs sevi šādi varētu padziļināt domāšanā, mums jāpadziļina metafiziskā pazīšana. Labais nav atšķirts no realitātes. Ja vislielākais labums ir vislielākā realitāte, tad labums ir bezgalīgs, pilnība. Un tas atbilst tām prasībām, ko Dieva pirmatnējais jēdziens mums dot. Mūsu mīlestība ir atkarīga no tā, vai mēs pazīstam Dievu. Un jo vairāk mēs viņu pazīsim, jo vairāk mīlēsim. Atrodot visaugstāko labumu Dievu, mēs atrodam tūlīt metafiziski, pārdabiski, ka viņš ir vislielākā realitāte. Jo labums nekad nav vienojams ar Dievu kā visaugstāko būtni.
Dievs ir ne tikai tas lielākais labums, bet mēs varētu teikt, ka arī bezgalīgs, vislielākais skaistums. Izejot no Dieva jēdziena, mēs padziļinām savu pazīšanu, un līdz ar to arī padziļinām savu mīlestību uz Dievu. Izskaidrojot metafiziski mūsu gribu kā dabiskas spējas formālo objektu, mēs nācām sakaros ar Dievu kā visaugstāko labumu. Visaugstākais labums ir visaugstākā īstenība. Visaugstākais labums ir patiesība. Labumu mēs identificējam ar reālo. To pazīšanu mēs padziļinām, izejot no gara iekšējām dziņām, no mūsu gara tiekšanos uz mīlestību, uz patiesību, uz labo. Mūsu garīgā dzīvē ir ļoti liela vērtība mīlestībai. Mēs jau redzējām, kā cilvēkā darbojas Dieva mīlestība. Tā darbojas, rodoties un stājoties cilvēkam sakaro ar Dievu kā visaugstāko labumu un visaugstāko dzīves mērķi. Mums ir arī jāsaprot tas, ka Dieva mīlestība sakņojas patiesībā, Dieva pazīšanā. Ņemot vērā šodien, apskatīsim Dieva mīlestību arī, kas balstās Dieva pazīšanā. Mazliet ieskatīsimies, kā Dievā darbojas pazīšana. Dieva pazīšana vairo Dieva mīlestību. Un ja mēs atrodam Dieva mīlestību, tā atkal vairo Dieva pazīšanu. Šie apstākļi viens otru iespaido. Mums ir jāsaprot, jo vairāk mēs iepazīstam Dievu, jo vairāk mēs viņu mīlam. Un jo vairāk mēs viņu mīlam, jo vairāk vēlamies viņu iepazīt un tiekties uz bezgalīgo labumu, bezgalīgo pilnību, tādajādi, piepildot savu dvēseli ar Dieva domām, ar Dieva vārda spēku, kas mūs stiprina, ļauj mums turēties pie tā, ko Dievs mums ir teicis, ievērot 10 Dieva baušļus. Bet, protams, galvenais – dzīvot viņa mīlestībā un turpināt iedziļināties mūsu garīgajā pasaulē, iedziļinoties Dievā. Ar jums bija 21. Raidījums Kristīgajā filozofijā par mīlestību, kas nāk no Dieva, un ka tā ir vienīgais patiesais patiesības kritērijs. Raidījumu vadīja Jānis Valter Vitenheims.